Pirms 6 gadiem sāktās sarunas par Gaiziņkalna virsotnes dāvinājumu Latvijas valstī joprojām ir strupceļā un šķiet kādu laiku vēl arī netiks atrisinātas. Kā RTV ziņām apliecina Apeļu dzimtas juridiskais pārstāvis Matīs Dāvis Kukainis, pērn 20. oktobrī trimtā dzīvojošā Inesa Apele ir devusies mūžībā. Ines ir mirusi, viņai nebija bērni vai vīrs. Mantinieki ir Ineses brāļi un māsa, kas jau ir kopīpašnieki. Mantinieki plāno virsotni ap hektāru dāvināt valstī, tikai virsotni, vai nu pašvaldībai, vai valstī. Diemžēl līdzinējās sarunas ar valsti par dāvinājuma pieņemšanu nav bijušas rezultatīvas. Lai arī virsotne tiktu atdota par baltu velti, valsts baidās uzņemties pavadošās saistības, kas mērāmas vairākos miljonos eiro. Interesanti, ka uzzinot par Apeles kundzes nāvi un vēloties noskaidrot valsts viedokli Gaiziņa jautājumā, RTV nācās veikt virkni zvanu gan uz ministrijām, gan pārvaldēm, līdz beidzot kāds bija kompetents atbildēt uz šo jautājumu. Tas, ko vēlās zemes īpašnieki, ir virkne nosacījumi, ar kādiem šis dāvinājums vispār varētu tikt izpildīts. Un jāsaka, šie nosacījumi valstī izmaksātu ļoti dārgi, gan saistībā ar to skatu tonu un šīm prasībām, kādam jābūt tieši tonim, gan vēl pat visām citām prasībām, kas būtībā ir neizpildams, sākot ar to, ka tur ir jāskan tikai latviešu valodai vai akmeņi jāpārvirto atbilstoši saules ritējumam, vai ka vēl tur ir jāizveido attiecīgas skulptūras. Tas viss attiecīgi prasa ļoti lielu finansējumu, kas kādu laiku apakaļ tika rēķināts, un tie ir diezgan daudz miljoni. Un tas arī ir viens no tiem iemesliem, kāpēc ļoti grūti turpināt sarunas. Otrs, ja būtu papildus resursu nepieciešama valstī, lai šo objektu uzturētu, tāpēc arī tas dāvinājums arī līdz šim nav noticis. Ja šīs prasības nemainās, īsti nav iespējams runāt par šī dāvinājuma pieņemšanu. Savukārt Medonas noda pašvaldība, kas šobrīd apsaimnieko Gaiziņkalna dabas teku, pauž gatavību pieņemt šo dāvinājumu un meklēt finansējumu, taču mantinieki vairākas lietas uz sarunām ar valsti. Pēdējos gados pašvaldība faktiski nav iesaistīta šajās sarunās, kas bijušas starp Inesu Apeli un Latvijas valsti. Mēs īsti nezinām, kas tur ir noticis, bet dāvinājums kā tāds Latvijas valstī nav. Līdz ar to tas valsts ir privāta īpašums joprojām, un tur īsti attīstīt nevar ne valsts, ne pašvaldība. Mūsu intereses būtu, lai šis kalns attīstās viennozīmīgi. Pirmkārt, ir jau vajadzīgs asfaltēts pievacējuši, bet tie visi ir valsts ceļi, tā kā tas noteikti būtu numur viens, un pati virsotne, tornis, infrastruktūra. Es to redzu kā struktūra fonda projektus, vai tos realizē pašvaldība vai valsts, tas jau ir tīri tehnikas jautājums. Neskatoties uz to, ka Gaiziņkalnu jau šobrīd pašvaldībā kopa palīdzam saimniekiem apsaimniekot, radam daudz maz pievilcīgu Gaiziņkalna takas vidi, tomēr uzskatu, ka Gaiziņkalns ir Latvijas nacionālais simbols, tāpat kā Daugava, un Gaiziņkalnam būtu jāpieder Latvijas valstī. Un Latvijas valstī arī par savu augstāko virsotni arī būtu jārūpējās. Kaus ir Sanita Soma ir jāsaprot, ka cilvēki apzinās šīs vietas unikalitāti. Nevelti Gaiziņš ir viens no populārākajiem turisma objektiem nevien Medonas novadā un Vidzemē, bet arī Latvijas mērogā. Tas ir tā kā magnēts. Sabiedrība jau kopumā zina, ka tur nebūs nekāda moderna infrastruktūra, ka tur ir tā kā ir, tā ziņa jau ir aizgājusi. Bet neskatoties uz to, Gaiziņkalna cilvēkus pievelk. Es teiktu, ka 360 dienas gadā, vai tā ir vasara, vai līst lietus, vai spīd saule, Gaiziņkalnā katru dienu var satikt cilvēkus. Un es domāju, ka Gaiziņkalns ir jābūt nekad ne tikai valstī viņam jāpieder, bet arī jāparedz finansējums. Tikmēr ilgās peripētijas ap Gaiziņkalnu sabiedrībā raisījušas diskusijas, kur daļa negāciju tiek veltīta arī Apeles kundzei. Kaus ir Matīs Kukainis, viņam nav saprotama šāda sabiedrības un mēdīju attieksme. Cilvēki pieņem, ka Ineses ģimenei tas ir jādara. Nevis priecīgi, ka kāds vispār apsver tādu iespēju dāvināt, bet ka tas ir viņas pienākums. Viņa pati samaksāja, lai uzmērītu atdalāmo virsotni un veic veselu virkni darbu, lai šo dāvināšanas procesu virzītu uz priekšu. Savukārt uz jautājumu, vai pastāv iespēja, ka pārējais īpašums bez virsotnes tiek pārdots blakus esošo zemju īpašniekam, viena no pasaules vadošo alkoholisko dzērienu uzņēmumu Stoļi Grob dibinātājam miljardierim Jurijam Šefleram, Kukaiņa atbilde ir sekojoša. Ja Apeļu ģimene ir pietiekami latviska, ka gatava dāvināt virsotni Latvijas tautai, tad ir skaidrs, ka viņiem rūp arī vispārējā īpašuma liktenis. Bet pagaidām nav plānots to pārdot. Vispirms ir jāsakārto mantojuma lietas, tad ģimene izlems, ko darīt tālāk. Viņš atzīst, ka Amerikas Latvijas ģimene vēlas dāvināt Gaiziņa virsotni Latvijai, taču ar vienu ļoti stingru nosacījumu. Šī virsotne nekad netiks iznomāta un nekad netiks pārdota kādam citam privātīpašumā. Kaus ir Kukainis, ģimene vēlas justies droši, ka tas labums aiziet Latvijas tautai. Sandra Zariņelvis Cāzars, RTV.